Re! Viss ēters ir te! Pēle filma, sema ceļojuma, savu pasaules pirmizrādi piedzīvoja pagājušajā rudenī Amerikas filmu festivālā Fantastic Fest un jau izrādīt arī festivālos Beļģijā, Turcijā, Norvēģijā, Dānijā, arī Igaunijā. Bet tagad pienākusi kārta arī Latvijas pirmizrādē un šorīt uz sarunu mums pievienojas filmas režisors Aiks Karepatjans un aktrise Laura Siliņa. Labrīt! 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 Labrīt. Es nevaru saprast, režisoram aktierim šī ir svētku diena, kad notiek pirmizrāde Latvijā. Viņa jā, man ne. Jums ne, kāpēc? Tāpēc, ka man vairs nav iespējas nekādas, ko mainīt šajā filmā. Un tās emocijas man notiek. Arī. Bet es mainu. Varbūt fatālisms kaut kā izskan. Bet tās emocijas ir nosāžas, bet nu, noteikti Latvijas skatītājiem interesanti uzzināt, kas ir filmas stāsts, tā pamatā un kā radās ideja. Stāsts ir par vienu ārzemnieku, kas atbrauc uz Latviju, lai atrastu savu bioloģisko tēvu. Un viņš tā kā pa ceļam iepazinās ar fermeru meitu Kirk, kuru spēlē Laura Siliņa. Jā. Jā. Un tālāk jau skatītājs redzēs, tur būs tā kā negaidīt pavērsieni un tu nabagu ārzemnieku fermeru meitu turēs verdzībā, tāpēc, ka viņi negribēs, lai šis skaistais vīrietis brauc projām. Un tad parādīsies viens sivens, kas palīdzēs aizbēgt tieši no tās verdzības, un viņš kļūst tā kā par tādu cūku, tādu līderu mežā. Sivens? Jā, sivens. No kurienes tas sivens uzradās? Tas viss notiek cūku fermā. Viņu tur tieši tā kā cūku kutī, un tas arī iemesls, kāpēc sivens. Žanas filmas? Tā ir tāda pasaka. Tā ir pasaka. Pasaka. Kā ir latviešu skatītājiem? Patīk pasakas? Nu, es domāju, ka tagad tieši arī mūsdienās vajag vairāk pasaku, jo nu, rīt līdz vakaram lasiet slikt ziņas, jo visiem ir apnīcis, tā kā labāk uz pusotru stundu aizmirsties vispār šo reālo dzīvi. Laura, kā ir? Jūsu varone vedina aizmirsties uz vismaz pusotru stundu par šo reālo dzīvi? Pavisam noteikti, jā, tas ir kaut kas, man liekas, netipisks un noteikti neikdienišķs. Tas gan stāsts, gan situācija, gan darbība, gan cilvēka tēli un viņu rīcība attiecīgajā situācijā. Vai tā ir jūsu pirmā pieredze strādājot ar režisoru Aiku Karapetjanu? Tā ir mana pirmā pieredze ar Aiku Karapetjanu. Tā ir mana pirmā pieredze kino. Šī ir mana pirmā pieredze rīta panorāmā, tā kā man ir ļoti daudz pirmās pieredzes šodien. Brīnišķīgi, nu kā tad veidojās šī sadarbība gan jums ar režisoru, gan visai radošai komandai? Cik veiksmīgs tas process bija, kā jūs to redzat? Man viņš bija pirmreizīgs. Visi gan satikšanās, gan darbs uz laukuma, tas, kā notiek filmēšana, tas bija viss liels piedzīvojums, kas ātri pagāja, tad viņš beidzās, un mēs aizgājām katrs uz savu pusi, dzīvojām savas dzīves, un tagad ir pagājuši pāris gadi, mēs satiekamies, un mēs skatīsimies kaut ko. Ko mēs pirms dažiem gadiem izdarījām. Aika, mēs jau minējām, ka filma ir izrādīta tātad, Amerikā filmu festivālā, pēc tam arī festivālos Beļģijā, Turcijā, Norvēģijā, Dānijā, arī Igaunijā. Kad bija auditorijas reakcija? Ko jūs pieredzējāt? Es vēl tādu piezīmi. Arī Radio Amerikā kinoteātrus bija dažas nedēļas apkaļ pirmizrāde Ņujorkā un Los Angeles tieši uz lielām ekrāniem. Tas, man liekas, ir daudz svarīgāk nekā kinofestivāli. Bet kā bija reakcija? Ļoti pozitīva. Piemēram, es atceros, Igaunijā vispār cilvēki nonstopā smējās no sākuma līdz beigām. Un tas bija kaut kāds tāds normāls prieks, kad tu redzi, ka cilvēki reaģē un smējās un ar smaidu iznāk ārā no kinoteātra. Tieši tas arī bija mans mērķis, lai pēc filmas cilvēkam būtu uz sejas smaids un sirdi bišķi skumjas. Varbūt tā. Kā mums latviešiem ar humoru izjūtu? Nu, redzēs. Tas vēl atklāts jautājums, jā. Nē, ar humoru izjūtu viss ir kārtībā. Vienkārši tas jautājums ir tāds, vai cilvēki ies uz kinoteātriem, tas ir galvenais jautājums, jo šobrīd visā pasaulē diezgan liela krīze un kinoteātri ir pustukši. Un es ļoti ceru, ka tieši tagad būs vēl aktuālāks kinoteātris un vispār kino. No otras puses, piemēram, teātra pieredze liecina, ka tajā brīdī, kad atcēla ierobežojums, tad cilvēki
tā kā traki skrēja uz teātri un biļetes izpērta. Jā, bet Covid laikā jau viss sēdēja mājās un skatījās visādas platformas un filmas, kad viss tas beidzās, jo cilvēki grib dabūt to pieredzi, kas viņam pietrūk tieši tajos gados. Es domāju, ka es jau redzu kopumā līdz decembrim pirmizrādes piedzīvos 20 jaunas Latvijas filmas, un mēs tiešām ceram un aicinām skatītājus doties. Laura, kā ir šīs kino pieredze? Jūs teicāt, pirmā pieredze. Nu, tas ir tas virziens, kurā arī jūs vēl labprāt kādu reizi mēģināt turpināt pilnveidot sevi? Ja tas būtu Raiku, tad es nedomātu, protams. Jā vai nē, vienmēr jā. Viņš ir uzlicis kā režisors. Aiks tev Latvijas televīzijā pateikšu, ka tu man kā režisors. Es uzlicis ļoti augstu latiņu. Tas līmenis, ko Aiks no manis prasīja un no visas komandas, un tas, cik viņš bija gatavs filmēšanas laukumā, tas ļoti iedvesmoja. Un tā bija tiešām unikāla pieredze. Es esmu ļoti pateicīga par to. Es nezinu, kā būs uz priekšu, un ar katru režisoru, protams, tā ir cita pieredze. Aika, kā jūs redzējāt, cik aizraujoši un izaicinājumi pilna spēja darboties bija šīs filmas radošajai komandai un aktieriem? Nu, tas bija tāds normāls process. Ir konkrēts plāns, cik daudz jānofilmē dienas laikā, un mēs arī visi darījām. Lai to izdarītu ļoti kvalitīvi. Nu, tas bija komandu darbs, es domāju, ka nu, tā bija viena no manām labākām pieredzēm, tāpēc, ka tas bija ne tikai Sema ceļojums, bet arī mans ceļojums, jo mēs filmējam diezgan ilgi, un tas bija tāds, tā bija vasara. Un, jā. Un kur tālāk vedīs jūs ceļojums? Tālāk es tagad piedalīšos visādos pasākumus sakarā ar Latvijas pirmizrādu. Un arī es gribēju pieminēt, ka 10. datumā būs sieviešu stand-ups, kur tēma būs vīriešu tēls latviešu kino. Un es tur arī piedalīšos ar sieviešu stand-upā, bet es būšu drīzāk upurs nekā dalībnieks. Tā kā, ja jūs gribēsiet redzēt publisku pazemojumu, tā kā lūdzu nācēt, es domāju, būs diezgan daudz cilvēku, kur gribēs tur redzēt. Upuris, nu līdzīgi kā beļģu aktieris Kevins Jansens, ja, šajā filmā, kurš iespēlo galveno lomu. Tieši tā. Karma. Labi, nu, bet kurā gadījumā mēs vēlām ļoti daudz radošu plānu, jo mums arī turpmāk, un paldies šorīt par sarunu, un gaidām pirmizrādi šodien. Paldies. Paldies režisors Aiks Karepat Jans un Laura Siliņa, aktrise Sema ceļojums šodien Latvijas.